tur jau 4 dienas, 5 dienas pirms spēles atbrauc vesela UEFA komanda ar fūrēm un 6-7 cilvēku sastāvā jau gatavo stadionu ceturtdienas spēlē. Iekļūšana UEFA Eiropas konferences līgas grupu turnīrā nozīmē ne tikai lielu panākumu, ieņēmumus no UEFA, bet arī dažni dažādu šīs organizācijas noteikumus spēļu organizēšanā un, protams, izdevumus. Gan tad, kad spēle notiek Rīgā, gan tad, kad tā norisinās izbraukumā. Mājas spēles organizēšana Skonto stadionā izmaksā 70 000 eiro. Stadioni ir un apsardzi, jo skairs, ka UEFA prasības drošības ziņā arī ir ļoti augsts un viņiem ir ļoti svarīgi, lai, protams, pirmkārt komandas gan arī, un arī viesu līdzutēji, lai viņi būtu drošībā un lai būtu nekādu konfliktu. Un tāpēc steward skaits un drošībnieks skaits ir diezgan liels iesaistīts spēles organizēšanā. Tās ir tās divas galvenās pozīcijas. Šeit gan uzreiz jāņem vērā, ja stadions mājas spēlē tiek izpārdots, tad izdevumi tiek nosegti. Ja ņemam abas aizvadītās spēles, tad pirmais mačs pret Hertz ienesa 70 000, jo bija izpārdots, bet spēle pret Turcijas komandu kluba budžetu papildināja par 50 000. Lielākais darba apjoms ir vizuālā tēla sagatavošana. Redzami drīkst būt tikai oficiālie UEFA sponsori. Skonto stadions, mēs zinām, ka Rīga aizved mājas spēles un daudz, kur ir viņu brendings, daudz, kur ir jāizklāj viņu brendings, daudz, kur ir jānovāc vai jāizklāj viņu sponsori un nerunāja to, kas ir apkārt stadionam, bet arī tur VIP telpā vai koridorā kaut kur tos arī ir jāizklāj. Tā ka, darbs ir diezgan, bet ko darīt? Pilnīgi cits stāsts ir izbraukuma spēles. Te absolūti lielākā izdevuma daļa ir čārter lidojums, jo UEFA noteikumi paredz, ka klubs nedrīkst lidot ar regulāro reisu. Piemēram, kad mēs tikām uz to grupu turnīrā, mums bija diezgan maz laika, jo ātri jāatrod čārter, ātri jānorezervē viesnīca, skaidrs, ka uzreiz arī cena augstāk paliek. Piemēram, uz Turciju mums bija vairāk laika, mēs varējām atrast arī kaut kādu arī labāks variants ar lidojumu. Baigi atšķirība ir, jo kad tu pēdējā brīdī mēģini kaut ko atrast, tur ir dubultā cena. Čarterreisu izmaksas ir ļoti dažādas, atkarībā no tā, cik laicīgi tie tiek kārtoti. Lidojums turp atpakaļ izmaksā sākot ar 70 un beidzot ar 130 000 eiro. Pārējās izmaksas katrā izbraukumā nedaudz atšķiras, klubam praktiski viss jānodrošina pašam. Sākot ar dzīves vietu un beidzot ar transportu, kopumā tas izmaksā ap 30 000 eiro. Bet izbraukumā, protams, ka viss aizdzemēs, bet tāds galvenās transports, izmitināšana, ēdināšana, sagatavošana, protams, tas ir uz mūsu finansiāli. Viesnīcām ir jāatbilst UEFA reglamentam, piemēram, ēdināšanai jābūt nodalītai no citiem viesiem, tai jābūt atsevišķā telpā. Tas viss par papildus samaksu, gluži kā veļas mazgāšana. Tā kā formas nākamajā dienā pēc spēles jāved atpakaļ uz Latviju, pa nakti tās ir jāizmazgā. Kopumā šāds pakalpojums izmaksā ap 1 000. Viesnīcas meklēšanas procesā galvenais faktors ir vienkāršs. Tiek apskatīts saraksts ar komandām, kuras tajā iepriekš dzīvojušas. RFS gadījumā šajā viesnīcā dzīvojusi arī Manchester United. Līdz ar to ir skaidrs, ka viesnīca atbildīs reglamentam. Tieši tāpat kā reglamentām pilnībā atbilda līdzšinējās RFS mājas spēles. Arī UEFA komanda pēc pirmās spēles teica, neizskatījās, ka jūs rīkojat pirmo reizi tādas spēles un ka jūs vēl spēlēt. Tā kā laba zīme, jā, pozitīvs atzinums, to, protams, bija patīkami dzirdēt un teica, ka tagad jau nākamās spēles būs daudz vienkāršāk. Tagad tāds pirms pirmās spēles bija daudz, daudz lielāks stress, tagad jau mazliet mierīgāk. Tātad varam secināt, ka mājas spēlēs izdevumi ir 70 000 eiro, bet ieņēmumi izpārdotu tribīnu gadījumā ir tādi paši. Savukārt izbraukuma spēles vidējie izdevumi ir 130 000 eiro. Ja sasumējam līdzšinējo mājas un izbraukuma spēļu izmaksas, tas sastāda aptuveni 400 000 eiro. Bet kopējie ieņēmumi gan no biļešu tirdzniecības, gan prēmijām par diviem neizšķirtiem ir 440 000 eiro. Tā ka kopumā pirmās četras spēles RFS aizritējušas ar nelielu plusa zīmi.